Latvijas vārds šajās dienās parādījies daudzu britu tabloīdu slejās, un iemesls ir diezgan nelāks. Jaunais latviešu režisors Jānis Nords vakariņojis vairākos dārgos Londonas restorānos un aizmucis no tiem nesamaksājot. Režisors ir aizturēts, viņam draud sots. Tikmēr Norda kolēģi aizstāv jauno mākslinieku un norāda, ka tā bijusi gatavošanās jaunajai filmai. Vairāk stāsta Miroslavs Kodis. Bankrotējis režisors vakariņas grib iepatikties meitenei, bet dārgiem restorāniem tas maksā tūkstošus. Šis ir tikai viens no daudzajiem laikrakstu virsrakstiem. The Sun, Daily Mail un citi britu tabloidi raksta par jaunu režisoru no Latvijas, Jāni Nordu, kurš ir ēdis vismaz trīs Londonas luksusa restorānos un pa vakariņam nav samaksājis. Pirmdien policija aizturēja 27 gadus veco vīrieti, kurš jau ir atzinis vairākas bēgšanas epizodes. Kopējā summa, kuru Nords ir parāda restorāniem, sasniedz vismaz 5000 Lielbritānijas mārciņas. Pēc internetā pieejamas informācijas Jānis Nords atrodas arestā. Tikmēr nav zināms dārgu restorāna vadības viedoklis. Jo uz panorāmas lūgumu sniegt komentāru, restorāna Helena Roze menedžeris skaidrot lietas apstākļus atteicās. Jauna režisora aizstāv viņa kolēģi. Režisors Gatis Šmīts, ar kuru Nords iepriekš ir kopā strādājis, apgalvo, Nords patlaban gatavojas jaunas filmas uzņemšanai. Bēgšana no restorāniem ir to pašās filmas scenārijā. Tomēr Šmīts piebilst, šis ir tikai minējums. Par saviem avantūriskiem plāniem Londonā Nords kolēģiem nav stāstījis. Zinot viņa raksturu un to karstgalvību, kas viņam piemīt, nu, profesionālā ziņā un cilvēka ziņā arī vislabākajā izpratnē, Nu, es varu iedomāties, kad, nu, ka viņš uz kaut ko tādu būtu spējīgs. Tāpat laikā, nu, kad mēs uzrunājam šīs ziņas, protams, ka tas ir diezgan nu, nepatīkams pārsteigums. Ir sevišķi, ka ja par to var draudēt kaut kāds reāls sots un tā tālāk. Jānis Nords ir talantīgs režisors, bet šoreiz viņš ir aizspēlējies. Tā par notikumiem Londonā saka kinokritiķi Dita Rietuma. Pasaulē ir prakse, kad pirms filmas uzņemšanas režisori vai aktieri iedziļinās lietas apstākļos. Bet Norda gadījumā ir pārkāpta sarkana līnija. Es nevaru un nevaru nosaukt nevienu piemēru, kad pirmkārt režisori būtu atļāvušies veikt noziegumus un apzināts likuma pārkāpumus. Un es arī nedomāju, ka profesionāla izpēte ir kaut kāds, jau kāds alibi, likuma pārkāpuma veikšanai. Jānis Nors Londonā studē prestižajā kino un televīzijas skolā. Mācības notiek ar Latvijas valsts atbalstu, jo līdzfinansējumu Nors saņēma no Kultūrkapitāla fonda. Šajās dienās māksliniekam bija plānos atgriezties mājās, jo nākamnedēļ Rīgā notiks jaunas Latvijas filmas pirmizrāde, kurā Nords ir scenāriju autors. Visticamāk, filma tiks radīta bez Norda. Miroslavs Koļis, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.